Mēs atrodamies Cimdeniekos, Liepājas kādreiz uzskatītajā priekšpilsētiņā. Tā gan nav arī tagadējā Liepājas administratīvā teritorija, bet ar Liepāju joprojām vēsturiski saistīta vieta. Tā ir bijusi Drukmejera ārpilsētas rezidence, Drukmejera mūīža. Kāpēc Drukmejera? Tāpēc, ka Liepājā arī pirms Pirmā pasaules kara bija vairāki uzņēmīgi baltvācieši ar lieliem īpašumiem, rūpnīcām, rēderi, noliktavu īpašnieki. Un konkrēti šis Mejers bija tipogrāfijas īpašnieks. Viņam piederēja liela moderna tipogrāfija tagadējā Andreja Pumpura ielā, kas ir saglabājusies. Viņam ir saglabājusies dzīvojamā māja, ko ir projektējis Pauls Maks Berčī Kungu ielā. Un šeit ir saglabājusies viņa ārpilsētas muižiņa Cimdeniekos. Jeb dažkārt tiek jaukti Cimdenieki ar Batas muižu. Batas muižiņa atradās otrā pusē starp ceļu un tagadējo lidostu. 1912. Gadā, patreiz nenoskaidrotam arhitektam, Mejeri pasūta šīs muižiņas projektu, un 1913. Gadā to īsteno. Arī pirms tam šajā vietā Mejeriem bija tāda lauku muižiņa, nu būtībā zemnieku saimniecība paplašināta, un viņš bija viens no pirmajiem, kas rūpējās par saviem strādniekiem, par saviem darbiniekiem, uz divām nedēļām piešķirot bezmaksas atvaļinājumu, bet, kā toreiz teica, pie pilnas pansijas. Strādnieki, kas bija nodarbināti tipogrāfijas darbos, tie, protams, bija smagi, fiziski smagi darbi un arī veselībai kaitīgi, jo darbs notika ar svinu, cinku un citu smago metālu savienojumiem. Un tādēļ jūnijā, jūlijā, pēc tāda sastādīta grafika, darbinieki, burtliči, tur korektori, iespiedēji, citi darbinieki devās atvaļinājumā uz Drukmejera muižiņu. Te bija diezgan plašas lopu fermas, ap 30 slaucamas govis bija, liels labības šķūnis, kuļmašīna jau bija, mazs spirta brūzītis, vistu ferma, un nu, tas bija kopš smagu darba dienu apstākļiem visa gada garumā. Nu, tā bija paradīze strādniekiem, pie tam šeit uz pilnu pansiju tika pieņemts arī sievietes ar bērniem. Pēc 1939. Gada, ka šo teritoriju savā pārziņā un saimniekošanā pārņēma PSRS sarkanās armijas daļas, pirmām kārtām celtniecības daļas, tad šeit sākās ļoti lieli, grandiozi Batas lidlauka planēšanas darbi. Šī muižiņa arī pārgāja PSRS garnizona valdījumā, un tajā tika ierīkota sanitārā daļa, sarkanais stūrītis, nu un, protams, nekur no tā neizbēgsi, jebkurā garnizonā bija arī sevišķā daļa ar zilcapurainajiem čekistiem. Un tur pašā augšā, nu ne pašā tornītī, bet blakus, atradās galvenā sevišķās daļas priekšnieka kabinets ar nelielu dzīvokli. 1941. Gadā sarkanai armijai bēgot, te viss tika pamests, pārņēma Luftwaffes karaspēka daļas, tas ir Vācijas gaisa spēki, un paplašināja jauno lidlauku. Arī šeit ievācās lazarete, kas pastāvēja līdz 45. Gada maijam, bet nevien dienu šī lazarete nestāvēja tukša, ja arī mainījās tās ievainoto karavīru mundieri. Līdz pat 91. Gadam šeit atradās karaspēka daļas
pretgaisa aizsardzības karaspēka daļas sanitārā daļa, saucamā sančasts, jo visapkārt šeit bija novietotas raķešu noliktavas, nu, apkārt tika veidota militārā pilsētiņa, pirmās ēkas celtas 1939. Gadā, liela celtniecības būma, tāds fenomens šeit bija 1956. Gads, kad uzcēla 8 kazārmu ēkas, veikalu, ēdnīcu, arī paplašināja citas ēkas, noliktavas, ierīkoja pilnīgi jaunu katlmāju, vēl saglabājies ir skurstenis no katlmājas, ūdens apgādes sistēmu rekonstruēja, bet pats galvenais nevienu brīdi netika aiztikta vai izpostīta šī muižiņa. Un tālūk patreiz Liepājas pievārtē, diezgan nezināmā vietā, kuitos ieaugusi, stāv šī brīnišķīgā muižiņa, šis, var teikt, marcipāna brīnums.